Pauzēju. Un rokas augšā. Nē, jums reizē ir jāuztais klikšu. Labi, ok. Viens, divi, trīs. Uz tevi reizē. Viens, divi, trīs. Tu pats to reāli redz operas. Natāļa augšā rokas. Labām divām. Natāļa aizrāvās vienkārši. Un abām rokas uz augšu. Un varbūt abas pamēģināt reizē kustības. Pa labi, pa kreisi. Un tāpēc... Uzliekat rokas uz augšu. Un tad gurns pa labi, gurns pa kreisi. Labi, vēlreiz mēģinām, vēlreiz. Nu, kur to ielīdi, no? Jā. Cēnā! Cēnā! Tāds labs! Vai, nu, iesi! Nē, tu vairs sākumu,